Delfos es esmu jau 8 gadus. Es domāju, ka tas tāds diezgan pietiekami ilgs laiks, bet žurnālistikā kopumā, es smejos, ka es jau esmu pavisam sena, no 90. Gadu sākuma. Un nonācu es pavisam negaidīgi un negaidīti, pat pati nebija to domājusi. Dzīvoju Kurzemē, mazpilsētā, biju pabeigusi 9. Klasi. Un aizbraukusi, bet toreiz bija tādas lotos nometnes, darba un atpūtas. Un tā es tur mierīgi strādāju un atpūtos, un mobīlo telefonu, protams, tad nebija. Un tad zvanīja man tētis uz ēdnīcu kaut kādā pusdienlaikā vai vakariņās un teica, lai es pakoju mantas un braucu mājās, jo mēs brauksim stāties skolā uz Rīgu, vidusskolā ar žurnālistikas novirzienu. Un tā arī atbraucu. Bija iestāju eksāmeni, bija visai dīvaini, smieklīgi, visus izturēju. Un, jā, mums bija skola, parasta skola ar humanitāro virzienu, bet žurnālistika bija kā papildus nodarbības fakultatīvi pēc stundām. Nu, tā arī tas ceļš man pēc vidusskolas bija Latvijas universitāte. Tiesa, es iestājos ne uzreiz žurnālistos, sākumā filozofijas fakultātē, kur neaizgāju mācīties, jo bija nolēmusi aizbraukt uz Zviedriju, paauklēt bērnus. Bija tādas programmas, bet arī tur es neaizbraucu, jā, un žurnālistiku tad es studēju vēlāk. Es esmu strādājusi daudzos medijos, bet visilgākais mans darba stāžs bija ziņu aģentūrā Leti. 12 gadus es nostrādāju. Un jā, tur es rakstīju tiešām par valsts aizsardzību un tiesību sargājošām institūcijām. Tas bija ļoti spraigs, interesants darbs, aizraujošs, bet kādā brīdī man laikam pietika tā visa spraiguma. Un es tā lēnām pārvirzījos jau uz tādām dzīves stila tēmām, bērnu audzināšana, kas pašai ģimenei 3 bērni aug. Un tad es ar tādām platām acīm skatījos, ka ir jau arī cita pasaule, ne tikai tā kriminālā, ne tikai tas viss nopietnais gluži, bet ir arī kaut kas cits. Un vienkārši laikam biju piekususi, bet rakstot arī par dzīves stilu un visu pārējo. Un dažreiz jau ir tāds vēlniņš iekšā, ka gribās tajā visā būt atpakaļ. Un tad es protu arī atrast tēmas, kuras arī prasa to spriedzi, zibenīgu reakciju, jo kāds cits var to tematu pamanīt. Tad es arī dažreiz atceros vecos laikus. Kā izaicinošākais, pat gluži nevaru teikt, ka izaicinošākais. Tas ir tāds vienkārši kaifs. Tu dari tas, kas tev pašu interesē. Tu esi mamma, tu esi sieva. Es arī tagad jau esmu vecmāmiņa. Un tas tēmu lokus ir ļoti, ļoti plašs. Tā ir arī izglītības joma. Un tu vienkārši dari lietas, kas tev pašu interesē, un cerams arī mūsu lasītājus. Tie mirkļi, man šķiet, ir bijuši tik daudz, strādājot Delfi un rakstot par tādām tēmām, kas neraisa baigo spriedzi, varbūt tā mazāk, bet man vienmēr, jā, man patīk tie brīži, kad tu nointervē kaut kādus kolosālus cilvēkus, tādu tik stipru ģimeni, ka tevī pašā ir tāda dzirkstele, ka tu burtiski pēc tam lido 3 metrus virs zemes un vari ne tikai pastāstīt lasītājiem, bet es vienmēr dalos arī uzreiz ar ģimeni. Es ar bērniem ļoti daudz runāju par smagi slimiem bērniem, par citādo, izstāstot, ka tādi cilvēki ir mums līdzās un kā ar viņiem dzīvot un sadzīvot. Ārpus darba man vienmēr ir bijis, pat pirms darba tā ir bijusi mana ģimene, jo tas ir tas, kas šķiet pasaulī veido un tur kopā. Bez ģimenes man šķiet, man personīgi, es esmu tāds cilvēks laikam pārāk ģimenisks, es nevaru iedomāties, kad neviena nav mājās pat ar zvēriem, tad man liekas, ka kaut kas nav kārtībā, ka neskan apkārt bērni un vēl vienmēr mājās ir ciemiņi daudz un man nepatīk būt vienai.
Tā kā mēs ar ģimeni, jā, mums patīk ceļot, mums patīk būt pie dabas. Mums ir daudz mājdzīvnieku mājās, man patīk rosīties dārzā, ko es esmu atklējis priekš sevis. Es audzēju tomātus, gurķus, ķirbjus lielus. Nē, žurnālista profesija nevar atmest. Tu esi žurnālists vai tu neesi? Nu, brīžam man ģimene arī nevar izturēt, jo manī iestājas tāds, kā es saku, profesionālais kretīnisms, jo bieži vien mēs arī kaut kur atpūšoties vai kaut kādās tikšanās ar draugiem, kas ir varbūt retāk redzēt vai pilnīgi jauniem cilvēkiem iepazīstot, man uzreiz ir tas klikšķis tā. Te varētu uzrunāt, te varētu rasties kāds stāsts. Te ir kaut kāda problēma. Nu, jā, es domāju, ka žurnālistam jāstaigā ar plaši atvērtām acīm un jāspēj redzēt tas kopskats. Jāatver lauks. Nu, es nezinu, es neesmu tā baigi domājusi, bet man šķiet, ka tajā vecumā, kad tētis man pamudināja kļūt par žurnālisti, nu, viņš gan tēmēja sporta žurnālisti, jo man tētim ļoti interesēja sports, un es pati kādreiz sportoju, bet man šķiet, ka es būtu bijusi latviešu valodas un literatūras skolotāja. Es gan sev tagad nevaru iedomāties, strādājot skolā ar bērniem, bet man šķiet, ka tas man bija tāds... Nu, sapnis nē, bet nu, tāda realitāte.